Brīt, bet, ja kurā gadījumā čāvis jāna Santa un šī ir pabeigtā gulta, es nezinu, es daudz, mans daudz nevalgoju, kā mēs viņu taisījām, jo kāds negribēja, lai viņu filmē, diez kurš, bet, ja jūs gribat vispār manu draugu kādreiz redzēt vlogos, rakstiet komentāros, Jākab saņemies. Bet, ja kurā gadījumā, ja mēs taisījām gultu no paletēm, tāpēc, kad, nezinu, apni gulēt uz dīvānu, un viņa savlocīja nolikā dīvānu vienkārši, un taču gulēju uz matraču uz zemes, jo es izdomēju, ka taisīšu gultu no paletēm. Es vienmēr teicu padoniem, tāpēc, ka paletes ir jocīgi, bet, jā, mēs pabeidzām, viņa stāst tādu. Tie ir, zin, ilgi, kamēr viņas tur noslīpē un nolako, bet... Jā, un kas vēl ir tāds interesants? Es piedalos projektā sportā visa klase, un es divas nedēļas ar šo aprocīti skaitīšu savus soļus, cik es lieku soļus ikdienā, ar domu, ka mūsdienās jaunieši bērni, jā, vienkārši, kad cilvēki vispār nenotarpojas bieži ar sportu, viņi neko nestaigā, neko neiet un aptaukojas. Jā, un tas nav veselīgi. Tā kā ir veselīgi, ka tev ir aktīvs dzīvesveids, ja tu neskrien, tad viņš var staigāt apkārt. Man visiem ļoti patīk staigāt, man viņš patīk kritīk staigāt. Tad saulainās dienās nebraucu ar autobus mājās, bet skaļšajā kājā un patīk staigāt. Ja kurā gadījumā, jā, man ir šī aproce, un es sacentīšos ar citiem youtuberiem un instagrameriem. Šeit man liek nagus. Pirmā reiz mūžā liek nagus, un es jūtos patīk excited. Ja jūs dzīvojat jālgo, jums vajag nagus, tad rakstiet Anijai. Jā, es to izfilmēšu video, un es no īti dabūju beauty blenderus, kad biju pasūtījis no eBay, bet tā kā šis, viņš ir tik liels, viņš viss ir tik mās, bet viņi bija vienāda izmēra, un abiem diviem bija rakstīts, ka viņi samitrinot paliek lielāk, tā kā beauty blenderiem samitrinot, es vajag paliek lielākam. Tad šis samitrinot paliek liels un skaists, šis samitrinot paliek pēc tāds. That's what she said. Nice! Čau! Austri, kur mēs dodamies? Uz vegan fest. Jā, mēs dodamies uz vegan fest. Tik excited, man vēl šis mums ir tik ietekmējis, mēs būsim par vegāniem. Vienam mēs esam veģetāri, un visi radinieki jau tā nesaprot. Jā, man neviņais vienmēr domā, ka mēs sāksim. Vai ne? Bet saik, mēs kļūsim par vegānu. Man arī kļūst man tādā, nu kad tu beigi sāksies man tāds galvā, es kļūšu par vegānu. Mēs jūtamies kā riktīga ekskursijā. Mēs esam ekskursijā par Rīgas republiku. Jā, mēs esam Rīgas republikā. Ļoti skaisti. Jā. Tāpēc tiešām ir tik daudz skaisti cēkas. Tad jau bija domājis par Rīgu viss. Vai ne, tā kā tur ir centra Rīga, jā, bet tur ir kā nu riktīgi nais, tad visi sēkas ir. Tā citā valsti. Vai ne, mēs esam citā valsti, tā ir riktīgi smuki. Jā. Riktīgi patīk, tā kā paši ir šī ēka, tā gaišā. Viņa ir tik smuka. Viss ir tik smuks. Tas ir grūtāk nekā tas izskatās. Mēs nopiekām vegan tofu burgerus, un viņi ir diezgan maziņi, viņi ir kā riktīgi maziņi. Un Valerijas burgeri nesalīdzinās, bet nu... Tā viņi būs garšīgi. Pēc vegāniem ir kā dzēru dzīve. Es teicu, ka Valerijas burgeris ir labāks. Valerijas vegetārais burgeris. Ko tu domā? Jā. Jā, viņš mums labi kāds tamātiņš, cīpoli, čērbis, burķis un dzirga. Tad ir, ko mēs tagad darīsim, jo man tur nav tā baika, ka tur ir kā elektrība, bet tur ir pārpildīta cilvēkiem, un es jau te visu izteigājam. Tagad šojām vegānu tekstiņas, kas garšo ir bez īstas garas, kas vienkārši... Jā. Tad ir, ko mēs tagad darīsim. Mēs atrodamies indiešu ēstuvē. Te ir tik stilīgi. Es paņēmu tā kā, man ir rīsi ar tādu mērci, es neatceros, kas tur viņā bija iekšā. Kad bija zirņi, manuprāt, neatceros. Es nezinu. Un Austra ir tajā turku zirņi un ūdeles. Un ir riktīgi garšīgi. Ir labs. Maisiņš nevajag tik labs. Es
tad savu nākotnes kāzu kleitu. Tā kā šī ir tik skaita. Šos ieliks ir ļoti daudz kāzu saloni. Zinu, kāpēc. Bet šī kāzu kleita ir tik skaista. Mēs arī tik klejojām par Rīgu, un mēs iegājām šādā smukā vietā. Un te ir kaut kāds pagāms, un šī kaut kā iztrūkla, ka mēs nezinām, kur mēs atrodamies. Un tā nu jāsmēr, kurš hotel, vai kāds vietas, es nezinu, kā citu valsts, mēs nekāsim citā valstī. Hotelbergs. Vien turisti ielika, un vēl vien kāds klēt. Hello! Mēs ar Austru tagad braucam ar riķiņiem uz pastas sali, tad kaut kas notiek, tad lai kaut kur mēs padarīsim kaut ko, jā. Bet ir tik nenormāli augsti! Paldies, ka skatījāties, un tiksimies manā nākamajā vlogā. Atā!